Grozījumi darba likumā, ko rosina labklājības ministrija, var pasliktināt darbinieku tiesības un samazināt darba samaksu. Uz to norāda Latvijas Brīvo arotbiedrību savienība, mudinot likumdevēju neiejaukties koplīgumu pārunu brīvībā un autonomijā. Kādas izmaiņas, kas varētu vainot darba ņēmēju aizsardzību, pašlaik tiek rosinātas? Un ko arotbiedrības ir gatavas darīt, lai darbinieku tiesības aizstāvētu? Mēs esam uz sarunu aicinājuši šorīt Brīvo arotbiedrības savienības priekšsēdi Egilu Baldzēnu. Labrīt! Labrīt! Sāksim varbūt gan ar vakardienas pedagogu piketu, prasot valdības atbildību solījumu pildīšanā, kas tika, tātad šie solījumi tika doti pirms gada, arī par cieņpilnu attieksmi un skaidrību par skolotāju slodžu sabalansēšanas jauno piedāvājumu. Jūs, arotbiedrības savienība, vēl pirms piketu norises paudāt tam atbalstu, tātad arī piekrītot vēstulē, līdz argumentam, ka nu, šis jaunais Čakšas kundzes piedāvātais darba slodzes aprēķināšanas modelis situāciju nedz uzlabos, nedz atstās tādu, kā tas ir, bet daudzām pedagogu grupām tas pat pasliktināsies. Kā jūs izprotat šo pasliktinājumu? Es to izprotu sekojoši, kad sociālajā dialogā nedrīkstēja virzīt šobrīd šo likuma projektu, šos ministra kabineta noteikumus, tādā veidā, kad viņiem patiesībā nav līdzās arī finansējuma palielinājums, kas bija nepieciešams. Jo jūs redzējāt arī finansu ministru stāvēja, un viņš arī nevēlējās kāpt tribīnē, jo viņam nebija tajā brīdī, ko teikt. Ja jo viņš nezin, kāda būs valdības kopējā nostāja kaut kādā brīdī, bet šīs izmaiņas, ja tādā veidā virza, nozīmēja sekojošo, ka tik tiešām vairākām darbinieku grupām realitātē būs tātad lielāka slodze, un vairāk stundas, tātad mācības stundas, tātad ja šobrīd vidē iznāca 5,2 stundas katrā darba dienā nedēļā, tad jau būtu 6. Un automātiski tas nozīmē arī to, kad pieaug slodze, kas ir ārkārtīgi svarīgi. Un finansējums papildus tam nebija. Un arī ministra teica, ka vajadzīgs ir finansējums, bet tās lietas jādara kopā. Bet tad, pēc šī piketa tad arī notika Čakšas kundzes tikšanās arī ar Vanagas kundzi, un tika panākt par to, ka pedagogu slodžu balansēšanas principi tiks virzīti no nākamā mācību gada, no 25. mācību gada, ar jauno finansēšanas modelu programmu skolā. Tātad kopā. Tas ir kaut kas tāds, ko atbalstītu? Tas ceļš, kuru vajadzēja? Nu, tas ir ceļš, kas var būt pareizs, bet jau palika vēl skolotājiem bažas, un arī mēs dzirdējām arī gan no premjeras, gan arī no citiem, kas runāja valdības pusē par to, kad būs vadlīnijas, kā tad attiecīgi pašvaldību, piemēram, pārstāvi, ja, noteiks to, kā direktoram, ja tas ir pašvaldības izglītības iestāde, ja, rīkoties un runāt ar pedagogu attiecīgi, ja, un vienoties par to. Visi gribēja to, lai nebūtu pārstrādāta stundas, bet neviens neteica, ka nebūs sliktāk. Tā ir tā galvenā lieta, un tas saistās ar finansējumu jautājumiem, ko mēs uzskatām, ka pamatoti Līzda prasa šo skaidrību un arī ievērot tā streika prasības, kas bija saistītas ar slodžu balansēšanu, samazinot slodzi, jo šobrīd realitātē ļoti daudz pedagogu patiesībā pārstrādā, jo ir ne tikai mācības stundas, bet arī gatavošanās, plānošana, teiksim, konsultācijas ar bērniem, kontroldarbu labošana un dažādas sarunas arī ar vecākiem vai ar bērnu aizbildņiem. Ja mēs runājam par to, kā norisēja pikets un arī premjeras kundze, arī Siliņas kundze iznāca tātad tikties, kā jūs šo, nu nezinu, vai tā teikt, komunikācijas stilu vai sarunas veidu vērtējiet, nu tur dažādi arī pēc tam vērtējumi izskanējuši par to, cik vajadzēja vai nevajadzēja varbūt emocijas piebremzēt par to, kas vakar notika. Mans viedoklis, ka šī gadījumā mazliet ieturētāk, arī cieņpilnāk izturēties vajadzēja. Tas, kad premjerei ir savs viedoklis, tas netraucē dialogam. Bija laba zīme par to, ka premjeru uztvēra nepārtraukt šī dialoga nepieciešamību, bet tikai ar šādu Līzdas izteiktu noturību arī nonāca līdz šim dialogam, jo šāds dialogs pirms šī piketa īstenībā
netika paredzēts no valdības puses. Nu, acīm redzot, tur šobrīd, vēl vairākas sarunu kārtas, cerams būs, kas to skaidrību arī veicinās un palielinās arī attiecībā par modeli programmu skolā un par šo jaunos ložu balansēšanu. Bet pie tā temata, par ko mēs pamatā vēlējamies ar jums runāties, pievēršamies šobrīd par darbdevēju piedāvājumu. Mēs jau iepriekš runājām, bija runa par to rosinājumu, ka pirmās trīs slimības dienas darbnespējas lapās vispār varētu netikt apmaksātas. Vai tas, ja mēs runājam par likuma grozījumu piedāvājumiem, ir jau nost no darba kārtības, par to šobrīd vairs nav runa? Nu, šobrīd mēs par to nedzirdam, vismaz darba likuma grozījumos. Arī darba likuma grozījumu tur nebūtu nepieciešama, tai ir citi likumi. Tas ir pirmais, kas jāpasaka, bet mēs no savas puses uzskatām, ka mēs esam parādījuši ļoti precīzi, cik daudz darbinieks zaudē. Darbinieks praktiski, ja ņemam pagājušā gada skaitļus gan algu ziņā, gan arī attiecīgi slimošanas dienas ziņā, zaudēta gandrīz 49 miljonus. Tālāk uzmanīgi jāpaskatās, cik zaudē tātad sociālais budžets. Sociālais budžets zaudēts 67,6 miljonus. Tālāk jāskatās, cik zaudētu pašvaldības 18 miljonus, cik pamatbudžets 6 miljonus. Ieguvēji būtu tikai darba devēju puse. Manuprāt, šis risinājums nu, ir tāds neapšaubām par labu darba devējiem, bet visa pārējā nu, puse, kas ir ne tikai darbinieki, bet arī valsts un pašvaldība ir zaudētājos, ir īpaši sociālais budžets. Mēs domājam, ka to šādā situācijā, kādā mēs esam, mēs noteikti nevaram pat mēģināt gribēt, un mēs neredzam nekāda pamata šim konkurētspējas nu, teiksim, nodrošinājumam tādā veidā, jo konkurētspēja Latvijai ir augstāka nekā Lietuvai un Igaunijai. Mēs varam to daudz un dažādi skatīties. Nu, es varu to parādīt arī ar skaitļiem gan eiro, gan procentos, un tā nav tāda problēma. Es domāju, ka drīzāk tad jau darba devējiem vajadzētu to izmantot, lai pieaicinātu investors, rādot, ka mums šeit izmaksas ir mazākas nekā Lietuvā un Igaunijā, nevis mēģināt stāstīt, ka tas ir nepieciešams tagad vēl papildus kādu ieguvumu darba likuma grozījumos. Bet par aktuālo rosinājumu pašlaik, kas nāk no labklājības ministrijas puses, es saprotu, pirmdien arī valdes sēdē tas tika skatīts, sanāk, atsevišķi panti ir pieņemamāki nekā tie, ko piedāvā darba devēju rosinājumu. Bet kopumā tik un tā saprotu, ka nelabvēlīgi darbiniekiem. Nu, redzēt, darba devēji mums piedāvā pa virsstundām maksāt 50%, un pēdējais izteikums arī no darba devēju konfederācijas vadītāja bija, kad ģenerāla vienošanās varētu būt pat 20% tikai piemaksas par virsstundām. Nu, šeit nav ņemts vērā, kaut vai šajā gadījumā, ko es tagad paņcēlu, tad nav ņemts vērā par to, kā iebilda Saeimas juridiskais birojs tajā brīdī, ka mēs gājām viens otram pretī ar būvniekiem, ka mēs varam paaugstināt ievērojumu algu un attiecīgi arī samazināt virsstundas apmēru. Šīs samērības princips ir ārkārtīgi svarīgais. Ja? Un otrkārt, to arī valsts prezidenta, nu iepriekšējā gan tiesa, ja? Juridiskais dienests to arī norādīja. Tā kā mums ir nepārtraukti jābūt ļoti precīziem šajā jautājumā pa virsstundām. Iedomājieties, šobrīd, ja ir koplīgums, virsstundas var saskaņot gada ietvarā 365 dienās. Ja ir darba līgums, tad var 3 mēnešu laikā šī uzskaita risināties, var strādāt pie tā, lai nebūtu šīs virsstundas, ja tas ir tik aktuāli. Un es varu paņemt vienkārši par kaut ko Igauniju kā piemēru. Igaunijā pie 50% ja, virsstundas, šī virsstunda apmaksa Latvijā ir dārgāk tikai par 1,68 €, bet jebkura virsstunda, tas ir jebkura stunda, Igaunijā ir 3,14 € dārgāk. Tas parāda to, ka praktiski mēnesī vairāk nekā tātad 540 € ir tā summa, kas darba devējam ir lielāka jāsamaksā pie vidējās darba samaksas un darba spēka izmaksā. Nu, jā, tur noteikti ļoti daudz skaitļu un nianšu, bet es domāju, ja mēs tos principus vēl sarunu pabeidzot iezīmēm, kas tad vēl ir tas konkrēti, kas, es saprotu, no ministrijas puses arī nāk par darbu koplīguma iespēju vienpusēji atkāpties nu, no tā? Vienpusēji atkāpties nav nekāda nepieciešamība. Bija vienu brīdi sarunas iestrēga divām mūsu
teiksim, arodu organizācijām taisnība. Šobrīd šīs problēmas sen ir atrisinātas. Vienošanās starp darba devējiem un darba ņēmējiem ir panākta. Kāpēc tad šie grozījumi? Nu, tāpēc, ka tajā brīdī, kad sākās šī doma par to, kad varētu iejaukties šajā sociālo partneru savstarpējos līgumos un vienpusēji, bez kādiem kritērijiem arī atkāpties, tas bija doma pavisam vienkārša, kad nebija grūtības sarunās, bet sarunas jau tāpēc mēs sociālo dialogu neatcelsim, nu, piemēram, šī gadījumā starp IZM un Lizdu, ja? Kad ir kādas grūtības, tad es domāju, ka šajās grūtības ir jāpārvar abām pusēm strādājot pie tā, un tas arī notika šajā enerģētikas sektorā, kad šie darba devēji un darba ņēmēji tas pārvarēja, un galvenais tā jau ir viņu griba. Noteikti, vai tur ir kāds termiņš, līdz kuram strādā, vai bez jebkāda termiņa. To viņi jebkurā gadījumā ir izstrādājot jaunu koplīgumu var vienoties par konkrētu termiņu, nu, līdz kuram tas strādā. Šī ir arī viena tāda tiešām būtiska lieta, kas varbūt vairs nav nesaglabā aktualitāte ar šo piedāvājumu. No mūsu viedokļu noteikti. Jā. Noteikti sekosim arī vēl šim līdzi, kā virzās sarunas un parunas par darba likuma grozījumiem. Paldies, ka atnācāt šorīt, iezīmējāt tos būtiskos sarodbiedrību ieskatā punktus. Un, protams, arī par vakardienas pedagogu piketu paspējām aprunāties ar Regilu Baldzēnu no Brīvo arodbiedrības savienības. Paldies par interviju. Paldies.